Re, viss ēters ir te! Rīt Rīgā, Jelgavā un Jūrmalā sāks vakcinēt pret COVID-19 visus iedzīvotājus, kuri to vēlas. Sestdien šāda iespēja būs nodrošināta 7 lielajos vakcinācijas centros Rīgā, Jelgavā, Jūrmalā, Cēsīs, Liepājā, Daugavpilī un Rēzeknē. Svētdien lielie vakcinācijas centri strādās Cēsīs un Daugavpilī. Iedzīvotāji aicināti nepulcēties un nāk dažādos dienas laikos. Līdzi jāņem pase vai identifikācijas karte un sejas aizsargmaska. Vienīgais nosacījums – potēs ar AstraZeneca vakcīnām un rindā priekšroka saglabāsies iedzīvotājiem no dažādām riska grupām. Mums ir, jāsaka, palikuši pāri vēl kopš lieldienām neizlietotas AstraZeneca devas, ja, kuras tātad netika pilnībā izlietotas gan pagājušajā nedēļas nogalē, gan arī citvieta ārstniecības iestādēs lielajās ir saglabājušies šie AstraZeneca pārpalikumi. Un lai uzlabotu arī šīs nedēļas rādītājus, ja, lai mazinātu šos atlikumus, mēs esam pieņēmuši lēmumu īstenot šādu vakcināciju pirmo reizi. Mums ir divas prioritātes, mēs viņus turpinam uzturēt. Viens ir prioritāte nodrošināt sabiedrības neaizsargātāko daļu ar iespēju vakcinēties pirmām kārtām, ja, tātad prioritārās grupas pie ģimenes ārstiem un citur. Un otra prioritāte ir raita vakcinācija, iespējama ātri izlietot visas vakcīnas, kas Latvijā ir. Vakar Latvijā potis saņēma 5470 cilvēki, un tas ir šonadēļ vienā dienā lielākais vakcinēto personu skaits. Taču tas ir daudz mazāks par iepriekš sasniegto rekordu – vairāk nekā 8500 vakcinētām personām dienā.